Cienījamā saimnes priekšsēdētāja, cienījamie kolēģi, vēlējos vērst uzmanību uz dažām lietām attiecībā uz aromatizētājiem, tas ir uz garšām un smaržām. Tātad es vēlreiz uzsveru, ka šobrīd grozījumos ir paredzēts aizliegt garšas un smaržas, nevis kopumā e-cigaretes. Un tas jau attiecībā uz parastajām cigaretēm ir izdarīts. Kopš 2020. gada 20. maija Latvijā ir spēkā aizliegums laist tirgū cigaretes un tirnamo tabaku ar raksturīgu aromātu, tai skaitā ar raksturīgu mentolu aromātu. Tātad šiem produktiem jau nav aromatizētāji, savukārt papildus 2023. gada 23. oktobrī visā Eiropas Savienībā stāsies spēkā Eiropas komisijas 2022. gada 29. jūnijā pieņemtā deleģētā direktīva, kas paredz noteikt raksturīgā aromāta, tai skaitā raksturīgā mentāla aromāta aizliegumu karstējumiem tabakas produktiem. Tātad pēc būtības jau Eiropas Savienības līmenī visiem pārējiem produktiem, izņemot šīs elektroniskās cigaretes, visiem produktiem citiem, kas satur nikotīnu, jau aizliegums uz garšām un smaržām ir paredzēts. Tā kā aicinu šodien atbalstīt arī sagatavotos priekšlikumus un vēl vēršu uzmanību, kā arī vairākās Eiropas valstīs ir jau stājušies līdzīgi aizliegums spēkā, par kādiem mēs šodien runājam. Tas ir Igaunijā, Lietuvā, Dānijā, Ungārijā, Nīderlandē, Somijā. Somijā ir aizliegti pilnīgi visi aromāti, savukārt Igaunijā ir jauns parlaments un Igaunijas veselības ministrija šobrīd strādā pie tā, lai aizliegtu arī šobrīd atļauto Igaunijā mentolu aromātu. Paldies! Paldies!